Vakar nesagaidīja savu 80. jubileju, mūžībā aizgājis izcilais mākslinieks Jāzeps Pīgoznis, viena no kādreiz tik krāšņo mākslas dienu ikonām. Viņš bija gleznotājs, grafiķis, grāmatu ilustrācija autors, kā arī neizsīkstoša dzīves par un veselīgu iemiesojums gan savās gleznās un zīmējumos, gan arī personiskajā dzīvē. Diezgan bieži vajag arī drosmi cilvēkam, lai viņš nepaļautos, lai viņš nepadotos, lai viņš pietver saviem principiem, lai viņi ir izdevīgi, teiksim, nepaļautos, lai viņš nepadotos. Bet ja viņi tādi ir, tad man viņi pieņems ir, tie ir mani un ar tiem es eju un tā. 80 gadu dzimšanas dienu Pīgoznis būtu svinējis šoruden septembrī. Pīgožņa vitālās personības un apaļvaidzīgo ar tautiski seksapīlo apveltīto personāžu saknes ir Latgalē. Pīgoznis dzimis Rēzeknis novada Odumānu sādžā. Savos darbos atļaujas būt gan nerātnis, gan sentimentāls, bet vienmēr viņš ir dziļi latvisks mākslinieks. Ievērojumu mūža daļu Pīgoznis darbojas kā studentu mīlēts pasniedzējs Latvijas Mākslas akadēmijā, bet Latvijas Mākslinieku savienībā vadīs gleznotāju sekciju. Pīgoznis filmējies dažādās filmās, tostarp novadnieka Jāņa Streiča filmās Liktenzirnis un Rudolfa mantojums. Māksliniekam ir bijušas vairāk nekā 25 personāla izstādes Latvijā un ārvalstīs, saņemti vairāk nekā 20 apbalvojumu starptautiskās mākslas izstādēs, kā arī piešķirts 3 zvaigžņu ordenis. Šobrīd Pīgožņa darbi ir aplūkojumi Rīgā Pētera baznīcā autoru grupas izstādē No vienas debes puses, kura veltīta viņa dzimtenei Latgalei.